Labrīt. Labrīt, prieks satikties. Jā, es, ja pareizi saprotu, tad jūs ikdienā esat policists un dzīvojat Čikāgā, bet kā jūs jūtaties šeit Latvijā? Šeit kā normāli, tā kā otrā māja, tāpēc jau vienmēr ir būt forši būt apkārt Latvijā. Cik dienas sanāca šobrīd būt Latvijā? Šoreiz sanāca trīs nedēļas, bet tas jau nebūs pietiekošs laiks, bet laiks jau sauc, vai iet apkārt uz otro darbu apkārt Čikāgā. Cik bieži jūs esat Latvijā? Pagājušais, kad es biju šeit, bija 8 gadu apkārt, un tas bija uz atkal atdažos uz militārām mācībām Saber Strikes. Mm-hmm. Tas bija, jā, pagaišā reize. Mm-hmm. Kāds ir tas jūsu ģimenes stāsts saikne ar Latviju, un kas ir veicinājis to, ka jums ir tik labas latviešu valodas zināšanas arī? Sanāca, ka tēvs, viņš no Rīgas bija, māte no Latgales, un tā kā bija padomu savienības laikas, Krievija, vienkārši piespieda vai ģimene vajadzēja iziet ārā no Latvijas. Un tas ir kā es biju dzimis Amerikā, bet kad dzīvojam par Amerikā, teitas, viņš jau bija mācītājs latviešu draudzei, latviešu baznīcā tieši šai Illinois štatā. Un māte, viņa, kad mēs jau bijām mazi, mācīja mums gramatiku un kā arī lasīt latviski. Tad ikdienā latviešu valoda joprojām ir. Jā, arī Čikāgā tur ir daudz latviešu tur, un tad arī Mišigana štatā pilsēta Garazars, kas ir latviešu pilsēts, un, protams, kas arī šeit tikuši tām mācībām, tas bija tāpēc Mišigana zemsardzes, viņi jau ir partneri ar Latviju. Kad iestājāties zemesardzē un kāpēc pieņēmāt šādu lēmumu? Tas iestājos kaut kā 14 gadus apkārt, un vienkārši to gribēt, pēc savas tēvs un māte iemācīja man par to tiem grūtībām, kas bija Latvijā, un es vienkārši gribēju piestāties tā amerikāņu armijā, būt pateicīgs par to dzīvi, ko viņi ir iedoši man. Mm-hmm. Minējāt, jā, pirms 8 gadiem Saber Strike mācībās bijāt tagad, mācībās Namejas 2024 šeit atdažos. Kas bija jūsu loma, jūsu uzdevuma šajās mācībās? Ko jūs darījāt? Vienkārši es strādāju ar šo brigādu štābi. Vienkārši skatījos, kā viņi funkcionējās. Un tad vienkārši dodu kaut kādu rekomendācijas, bet īsti jau ko nevajadzēja daudz teikt, tāpēc latviešu militāru spēktā viņi ļoti labi strādāja. Tā sadarbība starp Latvijas karavīriem, zemesargiem ar, teiksim, sabiedrotajiem ir ikdienā ļoti laba arī šādās mācībās. Ja? Jā, tā teiktu apmēram, kad ir, jā. Uh-huh. Vai ir kaut kas, kas jums paliks atmiņā no šīm mācībām? Vienkārši tā vienīgā atmiņa, kas man būtu, ir būt vienmēr, kad es dabūju iespēju satiekties ar saviem latviešiem un tad daudzāk uzturēt savu valodu vai neaizmirstu. Un tas būtu vienīgā lieta, ko es labi atceretos. Protams, daži citas lietas, bet es domāju, tas būtu viss foršākais. Jūs šajā laikā, kamēr bijāt Latvijā, bijāt tikai mācībās vai izdevās arī kaut kur apkārt pabraukāt, satikāt cilvēkus? Jā, tā drusiņi dabūju satikt dažus cilvēkus. Protams, tēvs, viņš dzīvo par Rīgu, dabūju satikt viņu dažām reizēm. Mēs vienkārši filosofējām par dzīvi, brālēnu satiku. Un tad arī drusiņi uz Jūrmalu pusi arī bija aizgājis. Tad izdevās arī brīvi pavadīt laiku, jā. Jā, obligāti. Bija jau labs laiks arī. Bet, protams, ka mēs zinām, kāda ģeopolitiskā situācija ir pat labā, un Latvija ir diezgan tuva, protams, arī Ukrainai, Krievijai, kur šobrīd Krievija īsteno šo karu. Tiem, kas vēl domā jauniešiem, piemēram, vai vispār iesaistīties zemesardzē vai kļūt par karavīru, kas būtu jūs tie ieteikumi, kādēļ tiešām vajadzētu tādam jaunietim, kurš tikko ir pēc vidusskolas, piemēram, mums arī tagad valsts aizsardzības dienas, kādēļ vajadzētu iesaistīties valsts aizsardzībā? Es domāju, tas būtu pats viņu izvēle, un tas vienkārši rekomendācija būtu, vai arī runāt ar savu mātu un tēvu, tāpēc tas jau ir liela soli iekšā dzīvē, kad iestājies armijā. Līdzīgi kā jums tas bija savākajā. Ko starp citu jūs darāt brīvajā laikā ārpus dienas sanāk? Vieta hobijiem, laiks hobijiem ir?
Un tā, tas hobijs, kas man ir, ir man patīk kurināt daudz cigārus. Tā ir daudzāk tāda lieta, ko amerikāņi dara. Tas īsti nav Eiropā. Tā cigāru kultūra ir maz, bet man, nu, cigārs jau arī ir māksla. Tā arī varbūt te pat Rīgā to piekopš. Nu, es piespiedu viņš nopietni tur un tur. Bet. Jūs arī savas zināšanas esam nodevis. Nodevis tā. Jo trīs nedēļas, faktiski, jā, kā jūs minējāt, šeit Latvijā mācības pat laban jums noslēgušās. Kad nākamreiz būsiet Latvijā? Nu, cerdams, agrāk nekā 8 gadi. Tad... Uz nākamajām mācībām varbūt. Jā, cerdams. Bet dosieties jau drīzumā prom vai vēl arī laiks puskavēties vēl Latvijā? Kaut kad drīzumā. Vēl tieši precīzi to dienu nezinu, bet... Ka... Nu, izklausās, ka jūs ļoti labprāt gribētu vēl nedaudz pēc iespējas atlikt to lidojumu apakaļ. Varbūt pabaldīt vēl zelta rudeni izdosies šeit pie mums Latvijā. Nu, cerdams. Bet, nu, darbi, protams, arī sauc apkaļ.